jāsāk rakt grāvs. Esam te mēs ceļa galā. Kolēģis ņem melnzim nost. Augsnes virskārtu. Tur jau ir aplis, kur viņš ir. Nu, mēs te pārvietojāmies uz ceļa beigām. Tad taisīsim gatavu un virzīsimies uz ceļa sākumu. Tās te plāniņš jau. Laikapstākļi ir tādi, ka lietas te diezgan līdz smilšanas, tad mēs varēsim padarboties. Te re, ka man jāizdrot grāvis ir iekšā mežā, lai te varētu tecēt no šejienes, diezgan daudz. Diezgan tālu tek. Kur ūdeņš šurpās uz šejien. Un tie no ceļa beigām tek uz šejien. Nu tā kaut kā. Pataisīsim šito posmu. Braukšu te iekšā. Jāpalaiž šitais ūdens iekšā mežā. Lai var sataisīt pamatu. Izbraukājuši tie meža vedēji baigās rises, ko redzēt. Tur viss pilns ar melnzem iekšā. Tā te ir grāvis. Signāls iekšā nebūs. Kaut kas būs jāizbruk. Tā. Diezgan padziļš, 80 centimetrus. Ielai. Nu, tā, līdz šejienei.
lejā tek. Tas jau ir labi. Jāsagaida kaut kāds signāls. Parādīsies, pastīsies to augstumu, kas te ir. Iepriekš es te redzēju, kaut 80 centimetri bija. Vajadzētu būt. Kaut kas te vienojās. Savienoties kaut kā. Jāpārstartē ekskavators, tad jau citreiz tad aiziet. Nu lūk, parādījās. Viss kā vajag, bišķi te nostikai viņš. Viņš man te kaut ko negrib rādīt. Vajadzētu būt visam kārtībā.
Viņš tāds uzkalniņš tā kā vajadzētu padziļināt. Labi. Jāpalaiž šitais ūdens. Var piepildīt tavu bedri. Jā, reku parādījās. Viss kā nāks. Dziļāk to grābt. Jā, jautra rakšana te būs. Šitāds signāls.
peļķīti prom. Te būs jāizsmeļ tāpat ūdens. To grāvu vajadzēs parakt. Tas nav jau kaut kāds ūdens bišķi. Ko rakšu tālāk līdz nākošie peļķi? Lūk, pāraku. Izraku šito galu un sāku to augstumu rādīt. Višķi tu pat dziļi ir, bet ūdens tecēs to piekrāsies visādiem mēsliem. Nu, lūk, vismaz rekutēs šitais viss aiztecēs projām forši. Uz savas grāvis varēs tad materiālu mest uz ceļu. Kad tā, tāds smilšains vēl ir, kad te nav pa slikti, ka te ir dziļāks tas grāvis. Viņš tad pieskalosies smiltīm. Viss tak, viss strādā. Te jau grāvis nav, vienkārši tāda augstumā te jau ir. Uztais tik pamat, 20 cm, 15 cm augstāk vēl pamatni vajag. Nu, lūk, foršs saustumu var rakt bez ūdens tālāk. Materiālu. Varēs aizpildīt to bedru, tur jāizņem ārā. Esmu vajag minimāli tik augsts tecēs, projām jāspiež žilus ārā. Signāls tev visu laiku čakarējās. Kas jau tecēs projām. Baigi minimāli, jo te jau mīnusā grāvis ir. Vismaz tā rādīja, ka šitā bedra dziļāk sanāk.
nav forši, ka tāda peļķa neaiztek projām, tad viņi te visu laiku čakarē prāt. Visu laiku slapšķi. Jāpilda būs pamatne un tad jāspiež domas, ūdens grāvis jau būs. Jāizrok vai no apļa nāk kaut kas. Nebija tas signāls un beigās rādīja beigo kaut kādu kosmosu. Tā, vai kur ir aplis. Te ir tas maziņš tāds grāvīs ar ūdens stāvre, ka viņš tur tek kaut kādā lejā iekšā. To grāvis izraku, to grāvis izraku. Ko bišķi mēldzmīt jānoņem. Un te rekši tāds risinājums palaidām. Te smilšains te izraka pa vidu grāvīt. Tur bija baigais ūdens, tad nobraukt to. Un reku visu var tecēt vismaz. Satecēs uz turien, tad mēs te pildīs, tad aizspiedīs. Tā kā tā. Otrā pusē raku pat grāvi. Te viss varēs smuki sūkties.
tā.